Iepriekš jau ziņots, ka piedāvājumu par iespējamām izmaiņām nodokļos plāno iesniegt pirms Jāņiem. Tikmēr valsts prezidents Edgars Rinkevičs šonadēļ tiekoties ar finanšu ministru Arvilu Ašradenu akcentēja, ka, citēju, jāapzinās, ka šī gada budžeta veidošanas process būs izaicinošs, tādējādi jau saulaicīgi jāsāk atklāti komunicēt par gaidāmajām izmaiņām, it īpaši, ja tās skar nodokļu sistēmu. Visām iesaistītajām pusēm arī jāapzinās, ka, lai veiktu pārmaiņas, būs nepieciešami kompromisi. Citāta beigas. Un par aktuālajiem tematiem šorīt izvaicāsim ministru prezidentu Eviku Siliņu. Viņums arī pievienojusies studijā. Labrīt. Labrīt. Ar šo jautājumu mēs arī sāksim. Vai piekrītat kritikai, kas visai bieži ir izskanējusi jau publiskajā telpā, ka tomēr notiek vilcināšanās ar iespējamo nodokļu izmaiņu plānu un tā izstrādi? Nu, man jāsaka, ka es vēl gaidu, jā, protams, kamēr finanšu ministrija kopā, gan jāsaka arī ar sociālajiem partneriem, kur darbojas šajā nodokļu grupā, arī būs rezumējuši savu darbu, un es saprotu, ka debatas nav vienkāršas, un jā, viņi strādā kopā nu jau labu laiku, bet tiklīdz arī man būs uz galda šī izstrādātā grupā, nu, versija, piedāvājums, tad noteikti arī mēs skatīsim, bet arī man šobrīd nav uz galda šī versija. Un jebkurā gadījumā, jebkādas izmaiņas, kas tiks piedāvātas, es domāju, no manas puses prasība būs pēc samērīguma, lai tas atbilst mūsu tautsaimniecības un ekonomiskās izaugsmas interesēm, un, protams, nodrošina arī nodokļu vienkāršošanu, jo tā ir bijusi liela mana prioritāte. Es arī tiekoties ar valsts ieņēmumu dienestu vadītāju saprotu, ka viņi ir uzklausījuši šo manu prasību un jau strādā kopā ar uzņēmējiem, tiem pašiem sociālajiem partneriem, lai arī piedāvātu nodokļu vienkāršošanas risinājumus. Ja jūs sakat, ka šobrīd tādas asas diskusijas ar sociālajiem partneriem, ir pārliecība, ka beigu beigās kompromiss tiks panākts? Es nevaru pateikt, ka ir asas diskusijas, jo es pati nepiedalos šajā grupā, tā ir Finanšu ministrijā, darba grupa, kurā viņi diskutē, un ir ļoti daudz dažādas versijas. Visiem ir gaidas kaut kādas, un tāpēc, kamēr šī versija nav uz galda, tikmēr es varu tikai teikt, ka jebkuras izmaiņas, kas tiks vērtētas, ja tādas vispār būs samērīgas, šajā valdībā būs atbilstoši tautsaimniecības izaugsmei, mūsu ekonomiskai drošībai, protams, arī, un nodokļu vienkāršošana būs viena no lietām, kas būs mana prioritāte. Vai valsts interesēs ir, piemēram, arī kādu nodokli celt? Vēlreiz var atgādināt to pašu, ka tiklīdz būs piedāvājums man uz galda, varēsim vērtēt, bet ir skaidrs, ka tam visam ir jābūt samērīgam un kopīgi ar tādu kopējo valsts izaugsmas vērtēšanu. Ja runājam par valsts pārvaldu un atalgojumu, valdību darbu pie valsts budžeta vēl nav sākusi, bet nu esat teikusi, ka valsts pārvaldē lielāko algu saņēmējumu atalgojums būtu izskatāms budžeta procesā. Nu, tas liek uzdot jautājumu, vai pastāv iespēja, ka algas, piemēram, valsts augstākajiem amatpersonām, ministriem varētu tikt iesaldētas? Jā, statistikas centrālajie pārvaldes dati rāda, ka algu pieaugums valsts pārvaldē ir bijis un 20% kāpums ir bijis tieši izglītības sektorā. Mēs esam pildījuši streika prasības, to, ko valdība iepriekš solījusi. Līdz ar to arī atalgojums mediķiem ir kāpis un šī gada pirmajā nogalē statistikas datos, par ko jūs runājat šobrīd, tieši parādās valsts pārvaldē strādājošo īpaši arī iekšlietu dienestu. Piecgadnieku pabalsts, ko izmaksā viņiem trīs algu apmērā šādu. Un skaidrs, ka kuras izmaiņas, ja tādas būtu vērtējums valsts pārvaldē, turpmāk ir vērtējums kopā ar valsts budžetu, jo to, ko es iepriekš minēju, tās bija sensabiedrībā gaidītas izmaiņas, tās arī atspoguļojās statistikas datos. Un es domāju, mēs neko no tā arī nevarējām nedarīt. Tā kā skaidrs, es arī saprotu privāto sektoru, tas uz viņiem šobrīd atstāja zinām, nu tādu varbūt rezonansi, ka tieši šie sektori ir arī zināmā mērā atstājuši statistikas datos iespaidu, bet visi pārējie atalgojumi jāvērtē kopā ar valsts budžetu. Piemēram, tam pašam iekšlietu sektoram, kas būs noteikta kā prioritāte viena no nākamā gada budžetā, tur izdosies atrast, piemēram, iekšlietu dienestā strādājošiem papildu atalgojumam. Un šobrīd ir grūti solīt, ka kaut ko mēs varētu nedarīt, bet budžeta process šobrīd nav uzsācies. Iekšlietām arī šogad bija palielinājums atalgojumā, un kā es minēju, šī gada sākumā izmaksājumu būtisku piecgadnieku pabalstu 3 mēnešu algu apmērā iekšlietu dienestā strādājošiem par katriem 5 nostrādātiem darbu gadiem. Tad tāds atalgojuma, nu tāds iemaks, varētu teikt, tādu viņiem pienākās, bet, protams, atalgojums iekšlietu nozarē, ja vispār būs kāds atalgojuma pieaugums, noteikti ir viena no manām prioritātēm.
Par izglītības nozaru runājot, šorīt mēs sazvanījāmies arī ar Lizda vadītāju Ingu Vanagu. Šobrīd tā tad ir jau vairāk nekā 9000 parakstu savākti. Tas gan nav par Andas Čakšas demisijas pieprasījumu, bet tā teikt par neusticības izteikšanu, par aizrādīšanu, kā Vanagas kundas vārdiem sakot, ka ir cilvēkam sakāpis galvā. Jūsu nostāja, ņemot vērā visu notiekošo izglītības nozarē un arī dzen šo parakstu šobrīd vākšanu, vai ir pamats prasīt tomēr ministras demisiju? Es varu tikai teikt, ka šobrīd notiek vēl debates par šo arī pēdējā Lizdas prasībā izvirzīto darba stundu, nu tādu samērīgumu un slodžu sabalansēšanu, kas noteikti skatītājiem izskaidrot. Es nesākšu censties, jo tas tiešām ir ļoti sarežģīts process, un tieši šobrīd arī ņemot vērā to, ka faktiski darbā pieņēmē ir pašvaldības, notiek arī diskusijas tieši par šo slodžu sabalansēšanu, bet mums jāatcerās, ka valdība nevar piekrist tādiem risinājumiem, kas gala rezultātā atbildēs uz visiem Lizdas jautājumiem, bet mums nebūs vienkārši skolotāji, kas dara šo darbu, jo praktiski mums viņu šobrīd tādu nav. Tāpēc visu šo slodžu sabalansēšanu ir jāskata kopā nākamā gadā gan ar skolu ekosistēmas sakārtošanu, gan ar šo jauno programmas finansēšanas piedāvājumu, jo tad mēs vismaz varam salikt kaut kādā loģiskā secībā gan to, cik mums vajag skolotāja, gan to, cik viņi saņems, gan to arī, ka viņiem ir asistenti palīgā, jo mēs te arī iepriekš esam runājuši, lai viņiem vieniem nebūtu jādara tas viss darbs, ko klasē viņi veic. Un tomēr jāsaka, ka šis skaits 9000 šodienas laikā iespējams arī šis skaits augs, kas ir parakstījušies pedagogi, kuri izsaka neusticību ministrei. Vai jūs šis skaits satrauc, cik daudz tātad pedagogu Latvijā neusticis nozares ministrei? Nu, es domāju, ka ir saprotami, ka cilvēkiem ir vēlme izteikt savu kaut kādu neapmierinātību, un tas, kas skolotājiem ir, daudz jautājumu, kas mums ir joprojām risinām, tas ir skaidrs. Man jāsaka, ka es esmu tiešām tikusies arī ar visiem pašvaldību vadītājiem tieši skolu ekosistēmas dēļ, lai saprastu, kādas tad ir tās reālās vajadzības, ne tikai arī varbūt, kā mums, kā mēs redzam no izglītības zinātnes ministrijas puses valdībā pārsvarā, bet arī, ko saka pašvaldības, kas reāli strādā ar skolotājiem un kopumā visi gaida šo ekosistēmas tīkla izmaiņas, viņi gaida programmu finansējuma izmaiņas, kas savādākā veidā vispār līdz ar to arī rēķinātu šīs slodzes. Tā kā es arī paļaujos, ka šobrīd tiešām tas aktuālais darbs, kas notiek ar pašvaldībām kopā, atbildēs uz daudziem jautājumiem. Jo, protams, viens ir valdība, viens ir ministri, bet tieši pašvaldības ir arī tās, kas vairāk ikdienā komunicē tieši ar pašiem skolotājiem, vairāk var labāk izskaidrot daudzus jautājumus, jo viens ir, kā mēs to izstāstām, bet otrs noteikti arī kādas individuālās vajadzības katrā konkrētā skolā, katrā konkrētā pašvaldībā. Un es domāju, tas darbs mums vienkārši ir jādara un jāturpina. Bet ministrs demisiju neprasīsiet? Nē, šobrīd neplānoju. Pārceļamies pie pašvaldībām. Ropaļs novada pašvaldības deputāti ceļ trauksmi par budžeta situāciju. Novadā tiek norādīts, ka pašvaldības vadības slēp patieso informāciju. Kāda jums ir informācija un vai tas neskatās pēc kāda nākamā Rēzeknes stāsta? Nē, cik man ir dati no Finanšu ministrijas, tad viņi ir apgalvojuši, ka visas saistības Rēzekne, jā, mutēja, var visu laiku jā. Rēzekne, jo mēs vienmēr runājam par Rēzekni, jā, ropaži, nu ar erburts, bet par ropažiem šobrīd nav tāda satraukuma, ka viņi nepildītu kādas saistības, tā kā šobrīd nav iezīmēsies tāda līdzīga situācija, kā ar Rēzekni. Kā ir šitās pašvaldībās, varbūt, ka Finanšu ministrija signalizē? Skaidrs, ka vienā vai otrā pašvaldībā parādās zināmas grūtības, bet tādas sistemātiskas un varbūt pat subjektīvi plānveida budžeta nepildīšana, kā tas bija Rēzeknē, tādu situāciju mēs nevienā citā pašvaldībā šobrīd nenovērojam. Ja, nu, ministri, kad mums teica, ka nav izslēgts, ka teiksim, gada otrajā pusē būs vairākās pašvaldībās problēmas ar finanšu, piemēram, pietiekamību. Šobrīd iedzīvotā ienākuma nodoklis, kā mēs tikko runājām, jūs man uzdevāt jautājumu par skolotāju algām un veselību, kā es minēju, ir pieaudzis, līdz ar to iedzīvotā ienākuma nodoklis pašvaldībā šobrīd pildās gana labi, varbūt salīdzinājumā ar citiem nodokļiem. Tā kā man šobrīd ir grūti spriest, mēs redzam no Finanšu ministrijas datiem, ka iedzīvotā ienākuma nodoklis tiešām pildās labāk nekā pagājušā gada. Nu, skatīsimies, kā tas būs gada otrajā pusē. Šobrīd negribās nekādas tādas citas vēsmas šeit apspriest. Vēl par kādiem jaunumiem vakar Loku prezidenta amatā ievēlēts Raimonds Lazdiņš. Kā jūs vērtējat to, ka tik augstā amatā ir nokļūst cilvēks, pār kuru reizi ir kritusi nopietna aizdoma ēna par lidostas darbinieku noklausīšanos?
Man jāsaka, man šis bija patiešām pārsteigums vakar ministra kabineta sēdes laikā. Pārsteigums par ko? Pārsteigums, ka tomēr sporta sabiedrībai neizdevās vienoties par kādu jaunāku, varbūt nu tādu uz caurskatāmīgu vairāk orientētu kandidātu. Vairāk varbūt ar tieši pašu sportu saistītu kandidātu. Tas nozīmē, ka varbūt arī nepieciešams izmaiņas valsts finansējuma sadalē sportam? Nē, es nedomāju, ka tieši pašā sportā un sportistos ir tā vaina. Es domāju, ka tie cilvēki, kas lem par sportu, varbūt varētu arī mainīties, transformēties vairāk, kā to šobrīd arī, es domāju, pieprasa visa sabiedrība. Un tas tikai šobrīd, nu, varbūt vēl vairāk uzdos daudz jautājumus, par kuriem es negribētu runāt, tā vietā, lai mēs runātu par mūsu sportistu sasniegumiem. Šī transformācija būs lēna šobrīd? Es par lokumu man grūti spriest, tur valdībai nav nu, nekādas teikšanas. Tas ir paša sporta organizācija izvēlēts kandidāts, bet es domāju, tas, ka mēs esam vienojušies, ka mēs pievērsīsimies vairāk bērnu un jauniešu un tautas sportam ir pareizs virziens, mums tajā ir jāiet un jāturpina. Sports ir būtiska mūsu ikdienas sastāvdaļa, tīpaši bērniem, jo mums ir svarīgi, lai mūsu bērni ir veseli un jau no mazām dienām iemācās kustēties un būt aktīvi, tāpēc strādāsim pie tā, lai vismaz šajā posmā mēs varētu izdarīt visu iespējamo. Un, protams, profesionālam sportam ir jākļūst profesionālākam visās nu, no tās izrietošajām pazīmēm. Jā, tik tiešām un būtiski, lai to visu neaizēno tas, kurš ir, kāds cilvēks ir ievēlēts un arī, kā tas ir izdarīts. Protams. Vēl pabeigta dienas pārbaudes saistībā Krišāņa Kariņā lidojumiem, bet rezultāts neatklāja. Izstāstiet sabiedrībai, kas šajos rezultātos ir tik ļoti slēpjams. Tātad, lai saprastu, viens ir dienas pārbaude, bet otrs ir disciplināra lieta. Un dienas pārbaude bija tikai par vienu daļu no valsts kontrolas izteiktajiem pārmetumiem par darbu valsts kancelējā. Un šobrīd turpinās disciplināra lieta attiecībā uz pārējo daļu. Tiklīdz būs beigusies disciplināra lieta, tad mēs varēsim visus faktus un datus arī publiskot. Šobrīd, kamēr nu, lieta vēl turpinās, mēs to vienkārši nevaram izdarīt, jo daļa no dienas pārbaudes materiāliem var tikt izmantot arī disciplināra lietas laikā. Nu, provizoriski, kad tad sabiedrība varētu to uzināt? Kad varētu tikt publiskoti? Kad beigsies disciplināra lieta un kad tiks publiskoti? Tātad viņi ir tagad pagarināti disciplināra lieta. Es neveicu disciplināra lietas izmeklēšanu. Komisijā ir tiesības viņu vēl pagarināt uz vismaz mēnesi. Un tad, kad lieta būs beigusies, tad arī mēs dosim ziņu. Es šobrīd no galas neatceros, vai uz mēnesi vai uz diviem ir termiņu pagarinājums, bet vismaz mēnesi noteikti. Bet tad sabiedrība uzzinās pilnīgi visu, kas tika konstatēts gan dienestu pārbaudē, gan disciplināru lietā. Man grūti. Jā, nu, tas, kas būs tajos materiālos. Es šobrīd tiešām nezinu, kas ir šobrīd materiālos tāds, kas notiek disciplināru lietā. Bet dienestu pārbaudē, jā, protams, visi tie materiāli būs pieejami. Gaš no malas ļoti daudziem kritiķiem šķiet, ka tas drīzāk būtu saistīts ar to, ka šonda ir Eiropas parlamenta vēlēšanas un tā vilcināšanās ir tādēļ. Es domāju, ka diez vai ļoti bieži mēs dzirdam, ka disciplināru lietu termiņi tiek pagarināti, jo to, kā likums ir paredzējis, objektīvi nevar tik ātrā laikā izskatīt. Un tas, kas ir saistīts ar konkrētu personu jau nu, izmeklēšanu, tas ir apusējs darbs. Tas nav tikai vienas puses darbs, tur ir arī jautājums, kādā veidā otra puse sadarbojas. Tā kā tas ir normāli, ka reizēm tas prasa ilgāku laiku, mēs to regulāri dzirdam. Tas nav saistīts ar šo vienu lietu. Un vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā Rail Baltica projekts. Mēs zinām, ka vairāk mēnešu garumā šis ziņojums Finanšu ministrijā nav apstiprināts, jo skaidrs, ka ir ārkārtīgi pieaugušas izmaksas šajā projektā. Un Finanšu ministrija vienkārši to šobrīd neapstiprina un norāda, ka ir jāmeklē finanses, kur šo projektu, kā šo projektu tālāk realizēt. Par ko jums ir vislielākās bažas šī Rail Baltica kontekstā? Mums būs tiešām tāda laba pārvaldība gan šim projektam, gan arī turpmākā būvniecība. Man ir bažas par to, kā šis projekts ir līdz šim bijis pārvaldīts. Un man ļoti gribētos ar šo vismaz ziņojumu sēriju, jūs tā varētu teikt, par ko mēs esam vienojušies valdībā, kas varētu tā tad arī tikt apstiprināti, izskatīti, novilkt tādu traknu svītru, ka tā, kā darīja līdz šim, mēs vairs nedarīsim. Vai paredzēt, ka darīs labāk tālāk? Jā, un tas ir tas izaicinājums, kā darīt tālāk labāk, jo skaidrs, ka projekts ir liels un
kapitāla sabiedrības, gan Rail Baltica Rail, kas ir trīs Baltijas valstu kopuzņēmums. Tātad tas nav tikai Latvijas jautājums. Tur jāsaskaņo ar pārējiem partneriem. Gan EDZL jautājumi, nu, tie visi noteikti ir arī satiksmes ministrijas pārziņā esoši jautājumi. Tāpēc es sagaidu vispirms, kā es teicu, mēs esam vienojušies, ka vispirms būs ziņojis par tvērumu Rail Baltica, tad atsevišķi arī par finansējuma modeļiem, jo šobrīd ir tā, kā jūs teicāt, nu, tās summas, ko mēs dzirdam, ir tādas, kas līdz šim nekad nav dzirdētas un iepriekšējā valdībā tikai izskanēja pirmās aprises. Šobrīd ir iezīmēs, ka visās trīs Baltijas valstīs sadārdzinājums tāda skaidra. Šobrīd neviens nevar pateikt, kā šo finansējumu varēs gūt. Tur ir jāizstrādā vairāki un dažādi finansējuma modeļi. Mm-hmm. Tad ir jāsaprot, kas notiek ar šīm stacijām, kas ir galvenās lidosta Rīga un Rīgas pasažieru stacija. Jo es domāju, tur es tiešām gribētu saprast, kā var būt tā, kas pieņēma lēmumu, kas pieņēma par finansējumu atbildību, kāds bija plāns, kā to nofinansēt un kas to maksās, jo šobrīd nav skaidrs secinājums, ka ministra kabinets ir bijis līdz šim informēts par visiem faktiem. Un vēl viens, kas, ko es visu laiku arī teikšu, ir pārvaldības nākamais modelis, gan tātad visai infrastruktūrai, gan arī pašam projektam. Nu, jo projekts, kā sakot, ir izaudzis no šūpulīšu un kājas lien pa visām tām šūpuļa nu, spraudziņām ārā un skaidrs, ka viņam ir vajadzīgs cits jauns pārvaldības modelis, kuram arī ir attiecīgi vajadzīgs gan skaidrība, kas tad turpmāk arī visus šos uzbūvētos nu, objektus pārvaldīs, kas būs tas saimnieks, kas to projektu turēs. Jo skaidrs, ka viens ir valsts sekretārs, kas ir paredzēts, kas atbildēs, tas ir labi, un to jau šobrīd satiksmes ministri ir izmainījis, bet mums vajag arī skaidru pārvaldību, kas būs nākotnē. Bet vienlaikus satiksmes ministrs norāda, ka šī ir laika vilcināšana un ka tādā veidā tiek apdraudēts arī nu, to finansējumu, kas šobrīd būtu pieejams no fondiem, ka tā piekļuve ir apdraudēta. Vai viņa bažas ir pamatotas? Satiksmes ministrs arī atzina un skaidrs, ka viņš nav sapratis, kādu pārvaldību no viņa sagaida, un tagad viņš to ir sapratis. Tā kā diez vai mēs varējām agrāk virzīties uz priekšu, kā es teicu, pārvaldība ir viens no visvairāk kritizētajiem šī objekta no faktoriem, un es neesmu gatava virzīties uz priekšu ar esošo situāciju. Es gribu redzēt, ka mēs to darīsim savādāk, izvērtējot iepriekš pieļautās kļūdas un maksimāli tās novēršot. Skaidrs, ka projekts būs gana daudz izaicinājumiem bagāts, noteikti vēl valdības pēc manis ar to nodarbosies, bet šobrīd, vismaz par to mēs esam panākuši vienošanos, viņš arī ir saprats, ka ir vajadzīga savādāka veida arī šī infrastruktūras pārvaldība. Labi, ka šādi saprat ministram ir, un skaidrs, ka mēs teikamies Eiropa parlamenta vēlēšana nedēļā, nu jācer, ka šī sapratne būs arī tur ievēlētiem deputātiem, un skaidrs, ka tas tomēr ir arī visas Eiropas projekts, un par šo jautājumu tas noteikti būs dienas kārtībā. Paldies šorīt par sarunu. Un ejiet balsojiet 8. jūnijā, jo, manuprāt, lai vai kāda ir tā izvēle, svarīgākais ir aiziet, nodot savu balsu, jo mums visiem jāatcerās, ka lai ko mēs domātu, bet mēs šobrīd esam gana labākā situācijā, kādā varbūt ir Ukraina, jo Eiropa nodrošina ļoti lielā mērā mūsu ekonomisko neatkarību, ekonomisko drošību un kopīgi tomēr Eiropas Savienībā mēs varam baudīt daudz lielāku neatkarību un dzels priekšstar ar Krieviju un Baltkrieviju, ko diemžēl ne visas valsts, kuras šobrīd nav Eiropas Savienībā, var baudīt tādu privilēģiju kā mēs. Paldies par sarunu. Paldies par pamudinājumu un sarunu.